Ладно, секрет. Я знаю YouTube камеру. Сюда еще закрыть. Через горшки, как и грязными пропасала. Он чистил мусу локс. Я. Я. Я бы целый шпец там купа видео, просто и снизу сам. А, не я. Да. Я сейчас подаю, что он не стас. Читали? Вау. Считали. Ты горшки, видите, плохо. А, да, у тебя ты горды. Ļoti mazi, iesakam ēst. Mhm. Vesels spaidis. Arī vēl kaut kāds tāds vešķos. Kristā. Varbūt viņi grib zināt, kāpēc man ir salons, un mēs... Varbūt viņi grib zināt, kāpēc man ir salons, ja mēs esam iekšķopos. Pabā. Nē, ir salons, bet... Viņi nevar rādīties daudz YouTube. Jā, man tēc ne jau, lai es rādu citiem klusēju. Arī musicalī neļauj pasūt. Ui. Lai galvs tur uzrādies. Lūdzu, followēt mani musicalī. Mani arī. Būnīca cerībā. Mani dansotājs. Jā, lūdzu, followēt gan mani, gan viņu. Bet viņa ne... Es pastoju, viņa nepasto. Nu jā, jo man tēc. Kā jūs teicu, man tēc neļauj. Un, ir tāda, ja jums ir tāda lietotne Rekolor, kas ir man, mani tur sauc pūnī, ar diviem pūnījiem. Tagad es ne. Un lūdzu tur mani arī followojiet, jo, es vēl tās lietas mani followojiet, jo man pagaidām ir tikai 9 followeri. Un, ja jums ir aplikācija like, man sauc Krista Kalniņa. Tā. Tu bēs līmēcija to skoču. Jā, man gribas. Jauns efekts, migla. Un vēl tagad zīmēt, čekam. Man nevadīs redzēt. Uz skoču nevar zīmēt. Vāda. Splēšam nos, man nepatīk tas efekts. Pagaidi, man vajag ar matikieri. Kur mans matikieri? Varbūt krītiņš tādās? Nē. Wow. Noņem to skoču. Un skatieties uz šo Kristas bildī, kur ir viņa un viņas mamma. Redzat melns? Ā, nav melns īstenībā. Ā, dīvaini. Labāk noņem, mums netik. Labi, tūlīt. Un tagad daudz labākas izstāsts. Redzat? Es uzzumēšu savām dīlēm. Arī parādi viņiem tavus višīs? Jā. Hello, pick me, pop it. Šie ir viņas skviši. Šis ļoti labi smaržo. O, stres. Un šis arī. Stres. Kas tas ir? Arī skušīs. Tipa, tie ir vairāk... Wow. Lāk, dievs, viņus nevar dabūt ārā. Bārni. Ek, kur ir maziņājis? Šim unikornam nav īpaši laba smarža. Un tie ir kaut kāds divas ķērītes. Jā, liek apakaļ divas. Es gribēju tur dzīvēt. Ejo tajo četi, tu man iepriekšo reiz teica, ka tev tikai viens ir. Es aizies pateikt, ka man četi. Aha. Labi, un šeit viņas pick me popi. Parādam viņiem. Es līpa. Labi, es divus tur divus. Man ir divi rare. Šitie divi rare. Abonējiet Lūdzu Kristas kanālu. Kur jūs skatāties tagad? Jā, viņas tik labs, viņš ir čērī. Šitie ir divi rare. Jā. Ak, Dievs. Nē. Šitas ne īpaši. Nē, bet trīs rare. Labi, tak. You always make me giraffe. Giraffe. Mokoli, the crab. You are crabulous. Jā, es gribu būt. Tas ir mini.
Ica mini, mini, izrbosmužu. Nē, nepatīk. Es jums parādīšu vienu no rēriem. Man trīs rēri. Liek, kur ir šitas. Tāda vāverīte. Un tur ir raksti, viņu sauc Kaz. Man ļoti patīk tas krabis. Man šīs nepatīk. Labi, you are one in a melon. Eju, man tieši tāds pats uzraksts vienam kreklam. Ā, jā, pareizi. O, man ļoti patīk šitas. Man vairāk šitas patīk. Man patīk šie abi pēc izskata. Man patīk šī. Man patīk šitā smaži ļoti. Tev patīk šitā? Nē. Man mīļākā. Šī man arī nepatīk. Iu, man vajag. Kura tev nepatīk? Man nepatīk tā un tā pingvīna. Tas ir putnā. Šitā man patīk šitā. Šitā man arī patīk. Šitie ir vieni no diviem. Kur ir pēdējuši? Tad, ko es uzstādīju? It's a G, tā. Lai, kur ir visi mani pigmī papi, četri. Un es varu viņus uzlikt uz rokas. Čau! O, tev ir šis. Kā tev iet? Kā tev iet? Es tev parādīšu, kā jādara. Pēc, kā viņi jādarbūt? Čau, kā tev iet? Vai. Kā man ir tas mauts? Čau, kā tev iet? Ak, Dievs, kā varēja viņu? Ai, nekas. Čau, kā tev iet? That is the read me talking Angel and me talking Tom. Ar šito, Tā, kāds šī, Kurš bija šitajā te? Arī bija. Tu sasēji kopā? Nē. Ko? Viņa sasēja. A kā jārīkos ar šito tenu? Testē. Un kāpēc viņam ir burkāniņš? Nu, pēc tam es to parādīšu. Tagad parādi. Un čo liek šeit minēšā? Kas viņš liek, jā? Pagēdī. Es salikšu visu. Tu palīdzi un sarīdzi jās. Bet es jau nezinu, kur un kurš. Tagad šitie līdīs šitie jums. Es saliks, pagad, mēs sakātosim visu un būsim apakaļ. Labi, visu labi. Tā. Es jums parādīsim vienu spēli. Labi, noliksim vienā vietā. Noliksim jūs te. Piedodat redzam akvārītus speciāli. Nē, akvārītus. Kāpēc tu šito neesi atpakojis? Es vienu ar McDonald's atpakojis savu dāvanu. Es dažreiz. Labi, nāc, es to parādīšu. Mēs noliksim šito te. Šitā. Un tad jāmēģina trāpīt šito, lai viņš izlēc. Te ir atpunkti. Saprati? Nē, parā vēlreiz. Tad jāmēģina trāpīt, lai viņš izlēc. Es sāpīt. Un kāpēc ir šitas? Tas ir, kas beidz spēlēt jau vienu. Tad ir uzspēlēt? Nē. Es gan. Tas jums rodīs, ka spēlē trusīšu pietrīšu spēli. Nē. Labi, es parādīsim manas mammas auskarus. Nedrīkst. No bē. Nedrīkst nekrādīt. Bet viņi var atnākt noz. Tad, es nezinu. Šitā varbūt tā kā Barbie atcerēšana. Jā, bet ne. Varbūt paspēlējamies ar LOL. Man negribu spēlēt. Dažā meikni. Bet zini, daži tie, kur spēlēs ar mantām, viņiem ir 1000 abonentu un ļoti daudz laiki. Reāli. Neko krūzīte. Dostiņām. Tā nav krūza. Vienā.
kas te? Agumijas. Alu, saprastais, kur sāc tādu? Cik lielu pie krākļu. Paskatīties, cik smagu. Es viņu pielikšu, pakaļ manas klītas. Kas ir šis? Kā? O, tas smilgiņas genetiskās. Mums parādīs manas genetiskās smilgiņas. Tas, ko nozīmē genetiskās smilgiņas? Tas tās foršais. Redzi? O, jā. Nē, es viņam spēlēsies. Kā slaims. Tas nav slaims. Tā kā? Ir tā kā. Zini, tur ļoti daudz maktūra. Ir tā kā. Ir tā kā.